Sveiki visiem! Jā, mani sauc Power Plus TV, un šodien mums būs dažas reakcijas uz K-pop. Pirmā mēs paskatīsimies grupu Sih ar dziesmas nosaukumu Thunder. Sorry, es zinu, ka nepareizi izrunāju dziesmas nosaukumu. Sorry. Nu tad ko? Mēs ejam. Inside of me, your love is like electricity. It's shocking the way you're bringing me to life. I can feel the lightning tonight. Vēl viena iespējas būs. Sorry. Vokāls viņam. Tāda dziesma. Man patīk šī dziesma. Ko viņš tā uzšķiromas? Viņi paši ir tā kā elektriskie puiši, var teikt. Vai nē? Your love is like electricity. It's shocking the way you're bringing me to life. 운명이 돼가 예감이 더 거대해지는 감정이 날 집어삼켜 폭우로 난 덮쳐. When I feel the thunder. Kur? Man nepatikās. Bija fire. Man nepatikās. Bija fire, vokāli fire, video fire, man viss iepatikās. Nezinu, ko vēl pateikt, godīgi. Tā, ka laikam uguni vajag, vai nevajag uguni? Vai vajag uguni? Labi, es ieslēgšu uguni, tūlīt atnākšu. Esmu atpakaļ, ugunis ieslēdzu, ja kāds jau patumši bija. Ok, tā kas te šeit būs pa ārstu? 네, 들어오세요.
Bet tas būs tā kā, nezinu, vampīrs. Vai... 어디가 불편해서 오셨죠? Vai nezinu, aizdomīgs ārsts. Doctor, doctor, help me. 낫게 해줘 너 때문인 lovesick. 너 아니면 소용없어 don't need. It's the LOV emergency. 확신하고 있어 병일 거야 분명 가빠진 heartbeat. 멈추지를 못해 너를 향한 이 애타는 마음. It's the hot nutmeg. Un te būs atkal pēdējā. Cute. It's the LOV emergency. Ja mīlējušies, kā es sapratu. Viņam tā kā sirds salūstīja. Vai ne? No, es tā domāju. The wind, 하늘로 boom, 차오른 heart. 너 말곤 없어, 유일한 answer. And I give it all, yeah I will give it all. 미래주는 건, oh baby, oh 너뿐인 건. Doctor, doctor, help me. 낫게 해줘 너 때문에 lovesick. 너 아니면 소용없어 don't need. It's the LOV emergency. Doctor, listen. 너만이 날 고쳐놓을 수 있어. 깊어지는 heart 때 그래 역시 이건 LOV eternally. Doctor, doctor, hey where you at? Left a message, yeah call me back. Doctor, doctor, 난 심각해. LOV emergency. Doctor, doctor, hey where you at? Left a message, yeah call me back. Kur ir tas ārsts? ārsti neparādīs, ne? 아, 왜 자꾸 그런 식으로 얘기를 해? 아니, 네가 생각하는 그런 거 아니라니까. 아니야. 알았어, 일 끝나고 전화할게. Viens ienāc, 2, 3, 4, 5 ienāc, 6 ienāc. Viņi visi ienāc. 파이팅! Man iepatikās ļoti mīlīgs videoklips, jā. Nākamā grupa mums ir Nova Day ar dziesmas nosaukumu Let's Get It. Ko? Aizmēju ko. Viņi spēlē. Vai nē? Jā. Aizmēju ko viņa dekusās. 오케이, sākumus nesaprotu. Tas tā kā boss. Okay. Turn off the light, get off the phone, bring a new day. 절대 멈추지 마, you make it so fly. Got that feel, baby. Yeah, let's get it now. Let's get it. Ooh.
Let's get it. Let's get it now. Let's get it. Let's get it. Alright, let's get it now. Tā melodija tāda neprasta var teikt, vai jutīga priekš manis. This is all I need. Bibliote. Atrēgu klusāk. Kā saka? Jā. Yeah, I'm gonna turn off the light, get off the phone, bring a new day. 그냥 멈추지 마, 즐겨 my style, you got that feel, baby. Yeah, let's get it. Let's get it now. Let's get it. Let's get it pop. Let's get it. Let's get it now. Let's get it. Let's get it. Alright, let's get it now. Let's get it. Let's get it pop. Let's get it. Let's get it now. Let's get it. Let's get it. Alright. 지구의 반대편 끝까지 들리게 과연 너에게 just make a new day 눈 감으면 꿈을 꿔나 망설일 필요는 없어 No, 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 no No, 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 no 누군가 막으려 한 표를 들이대 못 그래 한데도 I can go fly 이 분위기 burn up but I can't go 마음 가는 대로 해 just fine 장들이 내 불러 보면서 up and run 줄여서 oh baby get it let it go Looking back yo let's live for the moment like that Yo let's live for the moment like that Yeah, let's get it. Let's get it now. Let's get it pop. Let's get it now. Let's get it. Alright, let's get it now. Let's get it. Let's get it pop. Let's get it. Let's get it now. Let's get it. Let's get it. Alright. When you sing something like that. Let's get it. Viss. Ātri priekš manis. To tā neparasta melodija, kā jūs teicu. Un kas vēl? Videoklips tāds arī neparasts priekš manis. Jā, bet man iepatikās. Nākamā grupa mums ir Next ar dziesmas nosaukumu Nalina. Arī kaut kas tāds fire būs, jā? Okay. Everybody watch out. Ooh. Hit it once, hit and twice, and we never stop. Hit the club on the roof, 모두 다 미치가 멈출 수 없어. Stop me. Man patīk viņiem dejas kustības. Man patīk. No kurienes?
tādi huligāni, var teikt. Viņa veikalu sadedzināja. Nu, gandrīz visu, es domāju. Ko savu? Viņa tā kā datorspēlē, vai nē? Vai es kaut ko tikai nesapratu? Tāds foršs videoklips, tāds priekš manis jautrs, foršs videoklips, ko vēl dejas kustības, kā jūs teicu, man ļoti iepatikās. Viss bija fire, jā. Un smieklīgs, var teikt. Un pēdējā mums ir meitiņu grupa Aimund. Ja es pareizi izrunāju, ja ne, sorry, ar dziesmas nosaukumu Wonderland. Tie arī kaut kas būs, nezinu, burvestība, kaut kam tam līdzīgi. Zivs nokrita kaut kā. Viņa tāda smalka balss ar. Viņam visām ir tādas smalkas balsis, var teikt. Ok. Tā kā neparasti, var teikt, priekš manis. Ok. Viņa ir tā kā zivs, jā? Tā kā nāriņas, var teikt. Balss viņam ir tādas neparastas. Rustība, var teikt. Okay. Viņas tā kā ir zivis, jā? Kā es sapratu, vai nē? Vai nē? Ok, bija ļoti interesanti paskatīties. Man interesēja šīs meitenes. Un videoklips viņam tāds ļoti interesants, neparasts. Un vokāli, kuro trešo laikam reizi es jau to pašu saku, kad viņiem tādas neparasti vokāli ir.
tādi, jā. Bet man iepatikās, jā, forši videoklipi. Jā, man iepatikās. Nu tad ko? Tas bija pagaidām viss. Tas bija Power Plus TV. Visas mīlu. Līdz nākamajai reizītei un jā. Atā!